ir ļoti aktīvs sociālo tīklu lietotājs, ir ļoti aktīvs politisko procesu dalībnieks, ja nu ne gluži varbūt kandidējot vēlēšanās, tad vismaz šim cilvēkam ir viedoklis par visu. Lielā mērā savas valsts patriots, kuram ir svarīgs ne tikai varbūt tādas pamatlietas kā nu, teiksim, ekonomiskā izaugsme, bet arī vērtību jautājumi, pie tam liberāli demokrātisku vērtību jautājumi. Es domāju, ka tie ir visu vecumu Latvijas iedzīvotāji un cilvēkam tiešām rūp, lai mūsu valsts veidojas par demokrātisku, spēcīgu, modernu Eiropas Savienības un NATO dalībnieci, kura tiešām spēja varbūt pārvarēt vienu otru problēmu, bet turpināt savu izaugsmu. Es esmu pārliecināts, ka jaunā vienotība ir tā, kas ar savu pieredzi un potenciālu var ļoti nopietni veicināt tiešām šo te cīņu par mūsu pamatvērtībām un demokrātiju. Nu, pirmkārt, sāksim ar to, ka Igaunijas centra partija absolūti nav tāda partija kā mūsu Saskaņa. Igaunijas centra partijā notika pamatīga politiķa paaudža maiņa. Igaunijas centra partija tomēr vairāk vai mazāk skaidri bija definējusi savu nostāju tādos jautājumos kā Krimas pretlikumīga okupācija un daudz citi, kas mums ir svarīgi. Mūsu Saskaņa, patiesībā sakot, ir tie paši cilvēki, kas 12. Gadā aģitēja un paši piedalījās valsts valodas referendumā un aģitēja par Krievu valodu kā otru valsts valodu. Saskaņa konsekventi nespēja nekādā veidā nosodīt Krieviju par tās agresīvo rīcību, vai nu nebalso kaut kur slapstoties, vai nu balso pret, vai nu atturās. Otrs ir pilnīgi skaidrs arī tas, ka Igaunijā tomēr valdību veido arī vēl divas citas partijas. Mūsu gadījumā es domāju, ka vienīgais reālais scenārijs būtu Saskaņa un populistu valdība, kura nozīmē pilnīgi bez jebkādām no zināšanām un pieredzes, vai arī kaut kāda ļoti sašķelta valdība, kuru pat būtu ļoti grūti definēt, kas tā tāda ir. Tā kā es redzu ļoti pamatīgas atšķirības starp to, kas notiek Igaunijā, un to, kas notiek Latvijā.